porcijām 5 grami cukurs, 5 sāls un 150 eļļa. Tieši tik daudz piedevu ministru kabineta noteikumi ļauj pievienot uz 50 porcijām salātu, ko pansionāta Dērpeli Bauskas filiāles iemītnieki pusdienās saņems pie maltas gaļas mērces un griķiem. Ēdināšana, kas saistīta ar sociālās aprūpes centriem, kur ir cilvēki vecumā pēc 18 gadi. Pēc būtības daudz nekas nav mainījies. Mainījies ir tikai tas, ka uz vienu to porciju, tātad uz 100 gramiem produkta, sāls var būt 0,4 grami. Savukārt cukura daudzums nedrīkst pārsniegt 40 gramus dienā vienam cilvēkam. Es domāju, ka īpaši, manuprāt, tas ir, īpaši izmaiņas viņi nejūt. Jo viņiem ir sava veida rituāli jau gadiem. Nākot pusdienās, vakariņās, brokastīs, viņiem lielākai daļai pašiem ir līdz savs sāls trauciņš, savs cukuru trauciņš. Un ēšana, šīs te procesi sākās ar rituālu. Mēs paņemam, pieberam sāli, nepagaršojot, kas ir bļodā. Mēs pieberam cukuru, nepagaršojot kafiju vai kakao. Un tad mēs tikai sākam domāt par ēšanu. Pieredzējusī saimniece atzīst, ka sākumā gatavot bijis ļoti grūti. Šeit pirmajā nedēļā, man liekas, ak Dievs, es neko nesapratīšu, ja? Tāpēc, ka tā tabula pat padomu laikā tāda tik smalka nebija pa gramiem uz cilvēkiem, ja? Lai gan saimnieces cukuru vietā bieži izmantojot medu, bet sāls aizvietot ar dabīgo safrānu un zaļumiem, kā arī ēdamistabā brīvi pieejamas sineps un mārutki, piemānīt veco cilvēku garšas skārpiņas ir grūti. Ir, protams, kas cilvēki pat nepagaršojot piebar sāli klāt. Vecāku gājumi cilvēki gribās varbūt saldāku citreiz. Tēju cevišķi. Tiem ir līdzi savas mazas burciņas ar cukuriņu. Mēs veicam pārunas regulāri ar šo sociālo aprūpes centru vadītājiem, kuri tālāk veic pārunas ar klientiem un mēģinām ierobežot arī to, kad viņi šo cukuru un sāli tātad paņem no savas istabiņas un ieber šķīvī. Iemesls ir tāpēc, ka šeit daudziem cilvēkiem ir veselības problēmas, viņiem ir par daudz liekās svara. Šeit arī ir guloši cilvēki, kuriem noteikti šos ne cukuru, ne sāli nevajag tik daudz. Un pamazām tas arī uzlabojās un klienti to saprot. Struktūrvienības vadītāji piekrīt, ka ēšanas paradumi būtu jāmaina. Tomēr tam vajadzīgs laiks, tāpēc sāls un cukuru ierobežojumi ir liederīgi bērniem. Mēs viņus vairs nepāraudzināsim, jo ja mēs sākam kaut ko iebilst, tad viņi kļūst kašķīgi, nejauki un arī šis strīds arī ar to beidzās. Tu mani nepāraudzināsi. Jaunā noteikuma redakcija par uzturu normām skolās, bērnudārzos, ārstniecības iestādēs un sociālās aprūpes centros, kas galvenokārt attiecas uz sāls un cukuru patēriņa ierobežojumiem, spēkā stājās no šā gada 1. janvāra.